Raidību piedāvā American Express Gold un Stolar. Atbalsta San Pellegrino. Caur sitrapu birsu gāju, caur sitrapu birsu gāju, ne zariņu nenolauzu, ne zariņu nenolauz. Un pienācis tas gada laiks, au, ko mēs esam visi gaidījuši, pavasars. Labrītiņ šo rītiņ, šo skaiso, šo burvīgo rītiņ, no mātiņa rītiņ, no Baltezera meža. Zariņ es nelauzīšu, bet bērzu sulu es gan tecināšu un tecināšu un tecināšu, jo tā sezona mums ir ļoti, ļoti īsa un tās sulas mums ir ļoti, ļoti daudz. Kamēr daba vēl mostas, bērzu sulas ir pats gardākais un veselīgākais, ko šajā gada laikā var pārnest mājās no meža. Šobrīd tik tiešām būtu grēks palaist garām. Un, ja tā padomā, sulu pielietošanas daudzveidību ierobežo vien paša fantāzija un ne īpaši garais sulu laiks. Tāpēc šodien raidījumā, kā jau katru gadu, atkal padalīsimies ar idejām, kā izmantot šo vērtīgo pavasara nektāru. Sāksim ar klasisku bērzu sulas limonādes pagatavošanu, turpat Mārtiņa dārzā. Nedaudz vēlāk dosimies uz restorāna Vincents virtuvi, kur parādīsim, kā no sulām pagatavot gardus un veselīgus kafijas un tējas dzērienus. Tam sekos tradicionālo dāņu pankūku recepte, kas, kā runā, mantota no pašiem vikingiem. Bet raidījumu noslēgsim ar īsu stāstu par espresso. Mežā ir ļoti daudz tie bērzi, bet kamēr manā dārzā vēl ir 5 lepni bērzi, es tuvāk pie mājām. Un no pieredzes, no šīta fantastiskā bērza, es rēķinu, vismaz 20 litrus bērzu sulu par dienu. Un viss elementāri ļoti vienkārši. Es nevaru iedomāties, kas var būt vieglāks, veselīgāks un labāks par šo. 18 litri man vēl nav, bet man sākums ir, ko jums te parādīt. Un paš sākums ir pašam, pirms tu kādam citam piedāvā, ir pats nobaudīt savu bērzu sulu. Patīkam maigi salts. Katrīz mājās ledskapī man stāv, un kā es to daru? Es viņu izlieku caur filtru, gadījumā, ja kāda mušiņa trāpījusi. Tas man stāv mājās uz galda. Bet, kā mēs viņu darbā, Vincentā pasniedzam, to es jums arī parādīšu. Un kā viņu var uzglabāt veselu gadu līdz nākamai sezonai, ja tev ilgi, tik ilgi viņš turēsies. Katram Latvijā ir sava recepte. Šī ir manijā, pie kā es esmu daudz gads piestrādājis. Tad nažu, gaļu, cukuru. Un ir svarīgi, ka tu lieto visu, ko tu vari bioloģisko. Jo tā bērza sula arī viņa bioloģiski. Rozīns arī bioloģisks. Teiksim, uz vienu litru es kāds 3 rozīns. Tad arī mizu no citrona, bet kaut kas vēl trūkst, kas ir ļoti sens un tradicionāls, un tas manā dārzā arī vēl aug. Tas upeņu zariņš iedos īpašu garšu. Varētu jau varbūt čirsi, jeb ābeli, bet es nezinu, mani seņķi katrīs mācīja man upeņu zariņu. Vecāki jāklaus. Korķi stingri virsū, tumšā, vēsā vietā. Šis man uzglabāsies vismaz gadu.
Ilgāk varbūt arī, bet man katreiz viņi ir izbeigušies pirmā gadā. Vēl viena lieta, ko es daru mājās, ir sezonas sākumā. Es saldēju šo bērzu sulu, un te es esmu jau te ielicis pusceļā to bērzu sulu. Un es ieliku te kādu klāt kādu zaļumu. Var viņu būt mētra, es esmu līdz te tagad avotkresi. Un šādā veidā tas ir tāda dekoratīva un arī iedos tādu patīkamu piegaršu klāt. Un vēl es piegriešu klāt citronu mizu. Šis ir jādara trijās stadijās un uzliet vēl tuč, lai viņš iemērcās un atkal sasaldēt. Un kad ir 3/3 pilnas sasaldē, un tad, kad tas ir sasals, tad mēs nobeidzam pavisam līdz pašai augšai, un voilà, jums sanāk šāda ledus klučs. Un voilà, glāze iekšā, un skati, visi brīnīsies, visi priecāsies, jo tiešām tu esi pie kaut ko piestrādājies. Bērzu sulu es ceršu mājās, bet pārjo es vedīšu uz Vincentu un parādīšu jums daudz laba, interesanta recepts. Un viņas ir daudz, jo katru gadu es šo te laiku nepalaižu garā. Ārā vēl sniegs, bet bērzu sulas vēl tek. Un te man Solvit no Magnolijas ziedi man ir uzdāvinājis bio puķes. Un Māra Kileviča, lielā profesora, saka, ja nogriež galiņus, liek viņas bērzu sulā, viņas divreiz ilgi stāvēs. Te nav jāliek nekādas pūderīšus, nekādas ķimiskās vielas, bet tīru bērzu sulu. Viņi zināt, ja mūsu apkārtne vide ir skaista, mums domas arī ir skaistas, un mūsu ēdien tad arī iznāk dabīgi skaistas. Un tad skatat pēc 2 nedēļām, vai man šīs skaistās rozes vēl te ziedēs. Tā bija pirmā recepte. Vienā ziņā rožu bērzu sulu ūdens. Otrā recepta, ko viņam ir parādīt, ir fenomenāli veselīga, atspirdzinojoša, un viņa var taisīt varbūt tikai šajā gadas laikā. Izņemot, ja bērzu sulu jūs uzglabājat un saldējat. Kafija. Mēs zinām, ka daudz kafija nedrīkst cert. Nu, 3 krūzītes par dienu. Viens teiks 2, viens teiks 4. Bet es jums parādīšu veidu, kā var dzert ļoti daudz kafiju, tiem, kas patīk kafiju. Un viņš nav rūgts, viņš ir bez kafīna, jo viņš nav vārīts. Viņš ir augstu presēts. Un šis ir tagad ļoti, ļoti populārs pasaulē. Ir tāda speciāla metoda viņai. Es taisīšu to ātro metodu. Kas ir vajadzīgs, ir maltu kafiju un viena mēri kafiju uz 3 mēriem bērzu sulas. Var taisīt viņu stiprāk, koncentrētāk, jo mēs viņu vēlāk tik un tā mēs atšķaidīsim viņu ar bērzu sulu un ar ledu. Tātad te ir lejam svaigu maltu kafiju. Un voilà, šeit man ir viena krūze ar kafiju. Liekam viņu kafijas kafetērijā un 3 krūzes bērzu sulu. Tas mērs. Un šitai krūzei, lielai krūzei, es likšu vēl vienu krūzi kafiju un vēl 3 krūzes bērzu sulu. Nu, līdz augšai. Tagad šo mēs iemaisam.
Un šo te mēs tagad liksim ledskapī 24 stundas. Bet mēs atkārtosim to pašu ar lauku tēju. Un te var lietot tiešām vienalga, kuru tēju vēlās. Kas jums garšo? Un lejam atkal te klāt bērzu sulu. Tagad mēs zinām, ka tā bērzu sulai viņai ir savs cukurs. Šai tējai, ne kafijai nevajag likt klāt nemaz cukuru. Jo viņš pietiekam, tu jūti to cukuru no paša bērzu sulas. Šo mēs arī iemaisam, lai viņš ievelkās. Un jūs redzēsat, pēc 24 stundām viņa būs tā kā dzintar krāsa. Kafija, augstspiediena kafija, tēja, viņa man ir marinējusies, jeb gulējusi jau 24 stundas. Un kas mums jādara? Jāizspiež cauri. Un tad lejam caur sietu. Un atceries, viņš ir tik melns, jums ir koncentrēts. Un tas labums, kā es minēju, par šo kafiju, viņiem nav kafīna, un viņš nebūs rūgts. Viņš būs tiešām patīkams. Un tā kā viņš ir koncentrēts, mums vajag tuč viņu atšķaidīt. Kā jūs jau redzēt, man ir burvi koks, un kad es dodu pavēli, man tek bērzu sula. Dāmas un kungi, es jums pasniedzu augstu presēt kafiju, ledu, krējumu, un es pasaku, es nevaru iedomāties, kas var būt tīrāks un veselīgāks par šo. Un lūk, tēja arī 24 stundas iesūkusies, un viņš arī koncentrēts ir, pieliesim klāt, tuč vēl bērzu sulu. Un vienu šķēli citronu, un mums augstā tējas kokteils ir gatavs. Tagad viens, es jums rādu recepti. Daudz grāmatās ir recepts, bet reti ir rakstīts, cik ilgs viņus var uzglabāt. Un šādu lietu var uzglabāt, un arī kafiju var uzglabāt ledusskapī vismaz vienu mēnesi. Riekā, prozīt. Taisni, kas pavasarī ir vajadzīgs. Pēc nelielas reklāmas pauzes atgriezīsimies Mārtiņa virtuvē un ķersimies klāt aiebleskiver, ja vienkāršāk sakot, dāņu pildīto pankūku gatavošanai. Savukārt pēc skandināvu kāruma nobaudīšanas Raimonds Tomsons īsi pastāstīs par pašu svarīgāko kafijas dzērienu – espresso. Šī nākamā recepta ar bērzu sulu saucās obliskiver. Tas ir ļoti grūts vārds, man pagāja pusotru gadus viņu iemācīties. Es ceru, ka jūs šajā raidījumā viņa labi atceretasies. Obliskiver. Viņa raksta A-E, ne O. Bet vajadzīgs ir bērzu sulas sirups. Un kā mēs to gatavojam? Vienkārši mums vajag tikai bērzu sulu. Liekam viņam vārīties, kamēr viņš pilnīgi novārās. Lai dabūtu vienu ēdam karota bērzu sulas sirupu, jums ir vajadzīgs 2 litri bērzu sulu. Ja jūs domājat, es tagad taisīšu ļoti daudz bērzu sulas sirupu, ļoti uzmanīgi. Nav tik vienkārši. 100 litrs bērzu sula dabūs 1 litru bērzu sulas sirupu. Bet arī, ko dabūs, ja jūs mājās to virtuvē dabūsat, ja jums ir tapets, visas tapets nolips nost, nokritīs nost, ļoti daudz mitrums iziet gaisā. So, šitā lieta uz lielo kvantumu, ja jādara, jums ir ārpusē, mājas ārpusē. Te viņš tagad uznāks uz burbuļa, un tad, lai viņš lēnām vaigi mārās. Te iedomājas, no tā visa mēs dabūsim tik daudz. Un lūk, pagājusi pāris stundas,
Un ne, tā nav karamela, tā ir bērzu sula sīrups. Un es nemānīju jūs, tad tiešām sanāk tikai varbūt viena ēdam karot. Bet tas man pietiek šai receptei. Un tagad bišķi jūs acis priekšā. Vau! Zini, šito uz pankūkām, uz saldējumu. Un kad es saku obliskiver, viņi ir pankūki. Pirmsākumu šai receptei mums jau ir gatavs bērzu sula sirups, bet tagad mums vajag āboļus. Vēl ir no Egona āboļi bioloģiski, un mēs esam tagad sagriezuši viņus, un mēs viņus bišķi pasautēsim ar sviestu. Liekam āboļus un liekam pāris pikas sviestu. Nu, vienu tādu sviestu. Voilà! Un es saku, nu kāds 4-5 minūtes lēni pasautēm, lai viņi ir mīksti. Re, āboļi man tagad ir mīksti. Viņus var saspiest, re, pirksti. Un pieliekam klāt mūsu recepts varona. Te nav daudz, bet viņš ir ļoti dabīgi spēcīgs. Ja, pieliekam klāt to, jo to garšu mēs jutīsim visam cauri. Tagad atliek viņu pagaršot. Pasmaržot. Šādu garšu jūs varat meklēt gan vai govis pārnāk mājā. Jūs netradīsiet izņemot, ja jūs izejat šitam tam procesam, ko es esmu sācis. Šī recepte viņa nāk no Dānijas, un viņa nāk no seniem laikiem, no vikingiem. Tagad vikingiem, viņam, kad gāja karot, sievas jaunas meklēt citās valstīs. Ņemt mūsu zeltu, mūsu dārgu lietas, viņiem arī vajadzēja ēst. Un ko viņi gatavoja? Viņi gatavoja savos čivaros, ja vairogos, viņi izmantoja viņas kādas pannas. Un ko viņi septējās pannās? Bija obliskiver. Un viņas iznāk tad apaļas. Viņi bija līdzīgi šitātai vokpannai. Nezinu, kāpēc ķīniešiem nav tāda recepta. Un tāda miniatūrā versija šeit man ir līdzīgi, skaties, bet mini čivers. To, kas tagad vajadzīgs? Ir vajadzīgs ļoda. Un te man ir cietie milti 0-0. Tātad te uztaisam aku un 0-0 milti. Viņi ir stingrie, viņam tas lipikls ir spēcīgs. Un tā ir, ko mēs parasti katreiz izmantojām, kad mēs taisam pastu. Ja kā jūs pazīstat makaronus, nūdeles, špageti. Tā. Tagad ieliekam olas zeltinums te vidū. Un tad to lēni mēs iemaisam te iekšā. Liekam klāt istabas temperatūrē sviestu. To arī iemaisam iekšā. Kamēr viņš viss sanāk kopā. Un tad lejam klāt lauku krējumu. Un tad pašām beigām mēs ielocam olas baltumu, kas ir jau saputots. Un voilà, rekur manī no tām četrām olām saputot ola baltums. Jūs ievērosat, ka nekur nav cukurs klāt. Arī man te ir tušķuš kardamons un sāls. Kamēr ir viendabīga gaisīga masa. Un šo mēs tagad ieliksim ledskapī, lai viņš tā kā visas mīkras atpūšās vienu stundu. Šī ir, kā es jums minēju, obliskiver panna. Viņas nāk čugumā
Viņas nāk visādīgos materiālos, bet šis tas labais variants, ka tev nav jākontrolē tā temperatūra. Tagad ieliekam, iesmērjam bišķīt dzidrinātu sviestu katrā un liekam iekšā kādu karoti, šo te mīklu, obliskever mīklu. Tagad jūs domājat, bet tas nav apaļš, viņš ir pusapaļš. Viņš būs apaļš, kad es esmu ar viņu beidzis. Tagad, lai viņš pacepās pāris minūtes, lai tās mailas smuki iebrūnojās. Tagad paņemam tādu vienu teikrotu, mūsu āboļu un bērzu sulas siropu un ieliekam tā te tuč te vidu. Tad varbūt bišķīt mēs viņu pagriezīsim. Redzēs, vai tas darbosies. Vēl ne. Un lai viņš bišķīt tā iekrīt te iekšā. Varbūt es esmu uztraukumā. Jūs acis priekšā pa daudz ielejas pirmā gājienā. Nolikam to pie malas. Un tagad pagriežam viņu tuč. Uzliekam pa virsu vēl mazbišķi. Un tūlīt tad to apgriežam pilnīgi tagad otrādi. Un jūs atceraties to vārdu? Es jums vēl vienreiz pasīšu, bet pateikt obliskiver. Un tagad, tu redzi, viņi var griezt apkārt, nu tā kā tenis bumbas, ja golf bumbas. Bet nedrīkst viņas pārcept. Liekam tagad bišķīt uz dvieļa, virtuves dvieļa. Un tagad es viņas pasniegšu, bet kā es viņas pasniegšu? Šeit man ir mailītes. Un ko es viņas daru ar mailītēm? Es paņemu to ceptu mailīti, izurbu tāpat kā bērzu kokā mazu caurumu, liekam iekšā galā un otrā galā liekam iekšā asti. Un beigās mēs uzkaisam kaltēt etiķu pulveri. Un daudz man tagad teiks velns rītiņa. Šitāds te Renī recepī pasniedz nomā. Nu jā, viņš ir dānis. Nu dabīgi, ka viņš pasniegs viņas nomā. Bet tādu pildījumu, kā man viņš te ir, viņš nav gatavojis, nav taisījis. Tu dāmas un kungi, es jums pasniedzu obliskiver, ko mēs arī restoranā Vincentā pasniedzam. Ir to vērts, vai ne? Ikdienā strādājot restorānā, un saskaroties ar kvalitatīvu ēdienu, ar labiem vīniem, es esmu sapratis, ka labi pagatavotai kafijai ir tikpat liela nozīme kā vīnam. Kāpēc? Tāpēc, ka labi pagatavot kafiju ir tas dzēriens, ko jūs dzerat vakariņu noslēgumā. Par kafiju arī šodien parunāsim. Kafija ir viens no populārākajiem dzērieniem visā pasaulē, un man kā vīnzenim ir jāatzīst, ka populārāks dzēriens par vīnu. Līdzīgi kā vīns, kafijas pupiņas atspoguļo to vietu, kur viņas ir audzētas. Un ja runājam par kafijas kultūru, tad tās lielākās valsts ir Latīņa Amerika ar Brazīliju priekšgalā, tā ir arī Āfrika un liela daļa Āzijas. Kafijai atšķirībā no vīna ir divas pamata šķirnes – arabika un robusta. Un tālāk jau mēs paskatāmies, ja restorānā ir vīnzins, kas ir atbildīgs par vīnu, tad barista ir tas cilvēks, kas ir atbildīgs par kafijas kvalitatīvu pagatavošanu restorānā vai kafejnīcā. Bet speciāli šodien priekš jums es pastāstīšu par pamatprincipiem, lai jūs mājās varētu pagatavot sev kvalitatīvu kafiju. Ir daudz un dažādi kafijas veidi, bet es gribētu pieminēt pats svarīgākais un galvenais kafijas veids ir espresso. Kas tad ir espresso? Espresso ir koncentrēts kafijas dzēriens, kas sevi apvieno visas labākās kafijas īpašības. Tātad aromāts, kafijas eļļas, kofeīns, rūgtums, skābums un kopējais garšas balanss. Espresso ir arī kā bāze ļoti daudziem populāriem kafijas dzērieniem. Nu, piemēram, kafē latē un cappuccino. Un tieši šo kafijas dzērienu kvalitāte ir atkarīga no tā, cik kvalitatīvs būs šis te espresso.
Kas tad mums ir nepieciešams kvalitatīva espresso pagatavošana? Nu, pirmkārt, protams, tas ir labs espresso kafijas aparāts. Otrkārt, labs dzeramais ūdens un kvalitatīva kafija. Nu ko, pamēģināsim. Tātad kafijas malumam ir ļoti liela nozīme. Nu, vienkārši runājot, ja viņš būs pārāk smalks, tad šī ekstrakcija būs pārāk koncentrēta un viņš būs pārāk rūgts. Savukārt, ja malums būs pārāk rupšs, tad šī koncentrācija būs, varētu teikt, pliekaina un ūdiņaina. Tātad liekam kafijas radziņu iekšā. Paliekam apakšā mūsu dūzītes un spiežam. Šeit es gribētu pieminēt, šis ir tas mirklis, kad mēs saprotam, ka mums ir vajadzīgs kafijas aparāts. Kāpēc? Tādēļ, ka šajā mirklī ūdens perfektā atbilstošā temperatūrā tiek dzīts atbilstošā spiedienā caur šiem te kafijas radziņiem krūzīties. Tas spiediens ir apmēram 9 atmosfēras un pareizais, teiksim, pareizā ūdens temperatūra ir apmēram 92-93 grādi. Nu lūk, kas ir viens no kvalitatīvākajiem espresso vizuāliem rādītājiem? Tā ir krema. Kā jūs redzat šeit, tās ir šīs te krēmīgās putiņas, kas ir novietojušās kafijas augšējā daļā. Un krēma savukārt ir visu šo te kafijas eļļu un aromātu koncentrāciju. Un pēc tās jūs varat spriest, cik tad kvalitatīvs ir šis te espresso. Un šajā mirklī arī ilgi nevar kavēties, jo espresso ir jābauda kamēr silts, kamēr karsts. Un gluži tāpat kā ar vīnu, jums ir tiesības restorānā nekvalitatīvu espresso sūtīt apakaļ. Raidību piedāvā American Express Gold un Stolar. Atbalsta San Pellegrino